Rail Baltica. Tie ir vairāk kā 10 miljardi, kuri mums nav projektam, kuram nekad nav bijis nekāds ekonomisks pamatojums. Bet ministra kungs, ja es pareizi saprotu, nekad nav bijusi nozīmēta atbildīga persona Finanšu ministrijā, kas uzraudzītu Rail Baltica projektu. Vārds uzvārds. Ir tāda persona, kā nekādas nav, un tad droši vien jums būtu, ja es pirms uzdodu šo jautājumu, tad būtu jāstāsta normatīvais akts, kas paredz, ka mums tās būtu jānosaka. Es vienkārši jautāju, vai ir vai nav? Atbild nav, un tad valstī notiek neskaitāms skaits projektu. Bet jūs esat informēti, ka Igaunijā ir tāda praksa, kad ir no Finanšu ministrijas šī persona, kas ir delegēta. Igaunijas parlaments vai Igaunijas valdība to ir organizējusi savādāk. Jūs zināt, cik izmaksā Rail Baltica? Nav absolūti nejausmas. Godīgi sakot, neesmu baigi par to domājusi. Es vienkārši varbūt 20 miljoni eiro. Nu, bišķiņ vairāk ir jāsaka, ka 10 miljardi eiro izmaksā. Miljardi? 10 miljardi eiro tiek plānots Rail Baltica projekta realizācijai. Projektam būtu jābūt lētākam, tā kā bija paredzēts sākumā. Bet cik es saprotu, ka tur jau nemaz nepietiek to izmaksu, tā budžeta, kas tur ir. Cik es saprotu, tur ir arī saistības ar Eiropas Savienību un ar mūsu kaimiņiem Igauniju, Lietuvu. Tā kā, protams, nevar vienkārši sliedes aiziet līdz Latvijai un pēc tam tālāk viņas neiet. Tā kā kaut kā tas projekts ir jāpabeidz, protams, arī jārunā par stacijām, cik daudz, kurās vietās un kāds būs ieguvums Latvijai no tā. Bet, ja tomēr ieguvuma nav, tad vai viņš ir vajadzīgs par 10 miljardiem? Mēs te uz ielas stāvot, nezinu, vai mēs zinām tos visus ieguvumus, kādi būs vai nebūs. No? Bet cik liederīgi jums, prāt, būtu būvēt šo projektu? Es domāju, necik. Es domāju, ka viņš ir vajadzīgs, bet par saprātīgiem līdzekļiem. Ja šajā gadījumā, es domāju, daudz kas jāpārskata un jāsamazina budžets. Jā. Par 10 miljardiem, lai uzlikt sliedes, man liekas, tas ir ļoti augsta summa. Manuprāt, kā iedzīvotājiem, man tāda summa dzirdot, man liekas, es tos nodokļus gribētu redzēt šeit, vai ne? Uzreiz, un tad varbūt to Rail Baltica. Gan jau, ka tur ir plānots kaut kas un kaut ko ir rēķinājuši, kā saka. Bet loģiski tur ir daudz pa daudz, kaut kur nauda ir aizgājis to, kur viņai nebija jāaiziet. Kaut kā kabatās? Kabatā vai, kā mēs redzam, Daugavā Pālī pagaidām arī miljoni iztērēt, bet jēga nekāda pagaidām. Nesaprotam, kur tā nauda ir pazudusi īsti. Sākam beidzot skaitīt naudu. Latviešiem ir tāda tendence, ka mēs, protams, skaitīt 100 tūkstošus, 10 tūkstošus, bet mēs absolūti neprotam skaitīt 100 miljonus un vēl mazāk miljardus. Paldies!